Visiem sveiki! Es arī šodien padalīšos ar savu pieredzi stāstu. Mans pieredzi stāsts arī sākās ar dzemdībām. Man 2013. gadā piedzimā pirmais bērns un arī tieši dzemdību procesa laikā. Tad acīm redzot, tas spiediens visu, jo man bija diezgan smagas dzemdības, tad diezgan liels spiediens uz iegurni radīja tātad šo problēmu. Un es no sākuma pat nezināju, kas tas ir, jo kādreiz es domāju, ka hemorīdi ir sava veida parazīti. Es pat nezināju, ka tas ir tādā formā, bet pēc tam, protams, kad saprotot to, ka sadzīstot visiem procesiem pēc dzemdībām, kad šī lieta nepazuda, tad es arī meklēju šo informāciju un arī, protams, ārsti un visu man to arī konstatēju. Kā rezultātā, protams, es ļoti daudz ko centos risināt no medicīnas viedokļa, gan arī no netradicionālās medicīnas, teiksim, kaut kādām homeopātiskām lietām, kaut kādām smērītēm, tā kā izmēģināju visu, ko var izlasīt, visi interneta, un teiši tā, ka tā problēma, nu, tā īsti nepazuda, bet tā kā man pieteicās otrs bērniņš, diezgan pēc īsa laika, tad, protams, šo jautājumu nerisināju tālāk, nu, tādā plašākā mērogā, un, protams, pēc otrā bērna piedzimšanas tas, tā problēma palika vēl lielāka, un es sapratu, ka, nu, protams, es ar to nevēlos dzīvot, man nebija nekādas, teiksim, sāpes vai asiņošanas kā lielai daļai cilvēki, bet vairāk bija tīri tāds vizuāls defekts, un man kā jaunais sievietei pirmais bērns un dzima 30 gados, ja, un otrais pēc 33 gados, ja, tad, nu, tas laika periods diezgan īss. Un līdz ar to vairāk bija tās kā diskomforts, tīri varbūt tās arī vizuāls nepatīkami, jā, un nu, tāds vairāk tīri no tāda aspekta. Tomēr es izlēmu ar to lietu tikt galā un es aizgaidu līdz operācijai, es izpētīju, kas mums tirgu ir pieejams un kādas tās labākās lāzera operācijas, un mans lēmums tā kā krita par labu operācijai. Aizgāju uz labāko lāzera operāciju Rīgā, nereklamēšu, tāpēc, ka teikšu godīgi esmu neapmierināta rezultātu, jo man ļoti slikti dzija. Nu, es nezinu, vai tas ir gluži operācijas vaina. Ļoti daudzi no par to stundās. Jā, kaut gan es lasu teikt, ka divas nedēļas ir jādzīst, man dzīve, teikt, par 3 mēnešus, ja. Tas bija tiešām, nu, varētu teikt, bija gatava nogalināt to ārstu, ja. Bet, nu, ko tu izdarīsi, viss ir garām, jo bija tik izmantots divi dažādi lāzeri un tā kā paša jaunākās tehnoloģijas šajā jomā, un tiešām lasīju, ka tam bija jābūt diezgan nesāpīgam procesam ar diezgan vieglu atvesaļošanās procesu, un, diemžēl, man tā nebija. Un tad, kad bija pagājuši jau 6 mēneši, man sāka parādīties asiņošana, un tā nebija līdz šim, man nebija bijis tāda problēma, tad, nu, vizuāls defekts man vairs nebija, bet man bija parādīsies asiņošana. Kā rezultātā, protams, es biju diezgan pārsteigta, jo, nu, līdz šim man nebija bijis, un operācijas rezultātā es biju saņēmusi, nu, tātad vēl vājākus asinsvadus, vai nu maniem asinsvadiem nepatīk, ka tur piededzina vai kaut kā tā, bet, nu, tātad bija pasliktinājusies situācija. Un iespējams, jā, ko es arī tagad nonākot Koraļu klubā un jau kādu laiku estot ar Koraļu produktiem, saprotu to, ka patiesībā viss slēpjās iekšā, tāpat kā pumpas un dažādas psoriādes un visu lietas. Nu, ja mēs iekšēji to nerisinām, mēs nesakārtojam organismu, ja, tad nevieni krēmi jums nelīdzēs ilgtermiņā, jūs varat smērēt, ko jūs gribat, ja tas organisms to dzen ārā no jūsu, un tad tas viņš parāda to, ka tiešām nav īsti labi. Un tad, kad es sāku Koraļu produktus lietot, es pat nezināju, ka es šo problēmu atrisināšu, ja, jo viņi ik pa laikam uzliesnoja, tad pazuda. To, ko es viennozīmīgi varu pateikt, katram tas stāsts ir savs, man strādāja varbūt bišķiņ citi produkti, droši vien tas ir saistīts ar to, ka ir tik daudz šo iemeslu, kādēļ tas notiek. Viennozīmīgi es izgāju visu atvesaļošanās programmu, sākot ar klasisko detoksu, stiprinot visu laiku aknes, nieres, tas man visu šo laiku, vēl projām lietoju absolūti produktu saknām niereņu, diezgan slikti arī aknu testi rudenī, kas pagājušā gada rudenī taisīju. Tāpēc aknes un ieras, tas ir pilnīgi katru dienu bez izņēmumiem.
Tāpatās viennozīmīgi man strādāja ļoti labi ūdens, jā, jo es ievēroju tā, ka ceļojot nav iespēja izdzert vajadzīgo koroļu ūdens daudzumu. Man šī problēma atgriezās. Man tiešā problēma atgriezās tieši pēc ceļojumiem. Un pēdējā ceļojuma laikā es biju ļoti nopietni šim jautājumam piegāju, lietoju ļoti nopietni koroļu ūdeni un faktiski no rīta jau sāku ar Fundetox, kas ir daudz, daudz spēcīgāks līdzeklis nekā artišoks, kaut gan manam organismam ļoti patīk artišoks, es tā kā artišoku dievinu, bet es klāt uzreiz no rīta sāku jau ar Fundetoxu, jo es zināju, ka es negribu, lai man šī problēma atgriežās un pēc Maskavas brauciena laikā man bija tas, ka tiešām viss bija super, viss bija fantastiski. Un nebija nekāda tā kā izņēmuma, kā bija iepriekšējos ceļojumos. Nu, tad es sakārtoju, izgāju visu veselības koncepciju, un tas viennozīmīgi es jau teiktu to, ka man ir, protams, savi personiski atklājumi no koraļu produktiem, par ko es šodien pastāstīšu, bet tieši tas, ka es domāju, ka šie produkti tik labi strādā, jo ir sakārtots šis organisms, ir iziet arī kolavada, ja, kas ir ļoti svarīgi, par ko jau Vineta stāstīja, ja, kā ar tām pašām zarnu bārsiņām, visām tām lietām. Tā kā viennozīmīgi, jā, veselības koncepcija ir jāsakārto, ja jūs bet ilgtermiņā rezultātu, jums jāiziet viss šis atveseļošanās process. Kas ir mani personiskie atklājumi, ko es netīšām atklāju, patiesībā tas ir korāla bosfēlija. Korāla bosfēlija ir šāda pudelīte izskatās, ja. Kas ir attiecībās korāla bosfēlija, patiesībā es pēc pēdējās lekcijas, kuras pirmo reizi uzstājos, un pieši varbūt no stresa vai no kā, nu, tā kā saslimu, man bija tāds tā kā plaušu tāds vēlts iekaisums, un es uzreiz ņēmu smago artilēriju klajā, tā kā klāt, un liku iekšā visādas produkts, bet to, ko es galvenokārt izmēģināju, tas bija produkts, ko es pagājušā reizē strādāju, es stāstīju, es paņēmu korāla bosfēliju un kaķenagu un paņēmu tādā diezgan lielās devās. Un mans fantastiskais atklājums, ka no rīta man bija ne tikai pazudis šis iekaisuma procents, bet pazuduši arī hemorīda problēmas. Tādā veidā es, protams, bija tas pirmais atklājums, ka kaut kāds interesants produkts, ja, tad vajadzētu pamēģināt vēl. Nu, tas ir tāds mans tās. Un, protams, vēlāk testējot vēlreiz jau tikai šo produktu atsevišķi, tāda korāla bosvēlija ar kaķa nagu, ko es arī šodien stāstu, jo tas ir mans lieliskais atklājums, tad arī ar tādu zaļu uzlīmi, ja. Kaķa nags, šie divi fenomenālie produkti kopā ir tāds mans personiskais atklājums, jo man tīri bija šī asiņošana, tas ir tāds kā savu veidu iekaisuma procesu, un lai neveidoto šī ārējā tāda izkrišana, ja, kas arī ir uz televizoru, tad ir nepieciešams samazināt šo tulsku un stiprināt šo muskuli, ja, šo slēdzēju muskuli. Un tad es tālāk jau skatījos, kā tas varētu darboties kopā. Tad, kas ir korāla bosfēlija? Tad korāla bosfēlijas produktā pamatā ir bosfēlijas skābes, kas mazina iekaisuma procesus un palīdz uzlabot asinsriti muskuļu audos. Ja, mēs zinām, ka tas lielais slēdzēja muskulis un tur tātad ir vajadzīgs šī asinsriti, jo es zinu, ka daudz runā, ka tas ir maskustīgi dzīvesveida sekas. Es teikšu tā, ka pie tā, ka es daudz kustos īsti un arī otrā reizē, kad es biju stāvoklī, es staigāju katru dienu ļoti daudz kilometrus un ļoti daudz kustējies līdz pēdējai dienai, tad līdz zendībām. Un es teiktu, nu, ka tas varbūt nav vienīgais, ko mēs risinot, ja mēs tikai kustēsimies, nu, diez vai tas risinās šo hemorīdu problēmu, ir noteikti jāsakārto tā vide iekšā. Un tad bosfēlija arī palīdz deģeneratīvo procesu attīstību muskuļu audos samazināt. Un šī produkta aktīvo komponēšu darbība, tā tad ir sastāv no, tad kas ir bosfēlija? Bosfēlija ir Indijā augošs augs, burzevis dinšu zemais koks, kurš aug tieši Indijas kalnainajos reģionos. Un tieši šeit, šajā produktā tiek izmantots ekstrakts no tropiskās bosfēlijas, ko arī sauc par Indijas vīraku, vai latīniski bosfēlija serata. Ar ko raksturīgi bosfēlijas iezīme ir aromatisko sveķu esamība, kas atur leģendārās bosfēlijas skāpes. Ja, tad mēs zinām, kas ir vīraks, nu, tad arī līdzīgs tas efekts ir, ka mēs iedzeram, ka mums ir uzreiz ļoti labi. Ļoti, ļoti efektīvs. Pētījuma gaitā Indijas zinātnieki ir atklājuši, ka lietojot bosfēliju tiek efektīvi samazinātas tūskas un sāpes.
pacientiem ar reumatoīdu artrītu, un šajā gadījumā arī ar hemorīdiem. Tā kā es viennozīmīgi varu teikt, ka fenomenāls man atklājums. Tad tās darbības mehānismas līdzīgas ar nesteroīdo pretiekaisuma līdzekļu darbības mehānismu, bet bez raksturīgām blakus parādībām, jo tas ir dabīgs produkts. Bosvelijas skābi iedarbības princips uz muskuļu sistēmu ir sekojošs. Tātad pirmais, šīs skābes efektīvi bloķē leikotrienu un hormonu vielu sintēzi, kuri ir vien no galvenajiem murkaulu, skrimšu, saišu, saistaudu un periatikālā šķidruma iekaisuma faktoriem. Otra lieta ir, viņas arī novērš balto asins šūnu leikocītu iekļūšanu skrimšu nocītā šķidrumā. Tādēļ ne tikai veicinot iekaisuma reakcijas vājināšanas, bet arī tieši samazinot iekaisuma bojājumu pakāpi. Šeit arī, kā mēs zinām, ka jā, ļoti bieži un regulāri jums ir iekais, un šī asiņošana, tas ir ļoti nelabvēlīgi un var arī izraisīt arī onkoloģiju. Piemēram, man bija tāda sekas, ka man ļoti kritās dzels līmenis asinīs, un kas veidoja jau to anēmijai. Tā kā jums ir jāreķinās, ka arī šāda nianse jūsu veselībā var izraisīt diezgan bēdīgs rezultāts, un nebūtu to jāatstāja bez ievērības, bet būtu ar to jācīnās. Starp citiem atvesinošanās efektiem, bosvēlijas skābes arī uzlabo asinsriti iekaisušajos audos. Ja? Tad, ja mēs saprotam to, ka tur ir tie iekaisušie audi, ir šie asiņošana, tad viennozīmīgi šis produkts fantastiski arī strādā uz to. Otrs produkts, kas arī manā gadījumā tiešām strādāja lieliski kombinācijā, ir kaķenaks. Ja? Tad kaķenaks Coral Cat's Claw. Saucās. Ja? Tad pamatā, kaķenaga pamatā ir mīze no Peru lianas, kas aug Latiņamerikas Amazonas džungļos, kuru savu nosaukumu ir iegūs aso ieliekto dzelkšņu dēļ, ar kuru palīdzību tā vīs apkārt kokiem, un tas atgādina kaķenagus. 1974. Gadā ārsts Keplingers atklāja šo augu, un, protams, tas automātiski nonāca aptieku plauktos. Kaķenaks iespējams ir viens no visnoderīgākajiem augiem, kas stiprina imunitāti. Peru lianai piemīt spilti izteic imūnmodulējošs efekts. Tas ir saistīts ar alkaloīdu glicirizīna, glikozīda, flavonoīdu, miecvielu augstu saturu kaķenagā, tad aktīvās vielas. Darbojoties kompleksā, šīs vielas aktivizē T limfocītu un T galētāju šūnu funkcijas, kas savukārt satver un fagocitē svešķermeņus. Baktērijas, mirus šūns vai šūns, kas iet bojā, bloķē vīrusu vairošanos šūnās. Ja, nu tad respektīvi es saprotu to, ka ne tikai arī ar šo asiņošanas procesu mums jāatceļ imunitāte, jāpalīdz organismam tikt ar šo iekaisuma procesu galā, jo arī pēc šīs operācijas man ļoti ilgi dzija, un tas arī ļoti slikti ietekmē manu veselību, ja, jo pastāvīgi ir šī asiņošana. Lianas aktīvās vielas normalizē imūnglobulīnu, kas atbild par imunitātes humorālo fāzi līmeni asins serumā. Uzlabo asins reoloģiskās īpašības traucējot trombocītu agregāciju un pazemino trombu veidošanās iespēju asins sados. Turklāt kaķenaks sekmē kapilāru izturības paaugstināšanos un asinsvadu tonusu uzlabošanos. Tad atkal tas iet runa par asinsvadiem, ja, kuri vājinā šajā procesā tieši šai anālajā atverē. Ja, tad tur ir attiecīgi vajadzīgi stiprināt to. Papildus kaķenagam nāk klāt arī zaļā tēja un diždaļas sakne. Ja, tad zaļā tēja mums ir bagāta ar vitamīniem, minerālu vielām, ētriskām eļām un aminoskābēm. Un arī zaļā tēja padarās visādus elastīgus, kā arī piemīt antibakteriālu un pretvīrusu efektu nodrošina tējas katehīni, kas iedarbojas uz vairākiem vīrusiem. Diždaļas sakne, kas arī ir šī līdzekļa sastāvā, ir bioloģiski aktīvo vielu krātoju. Šis kompleks nodrošina antibakteriālu antiseptisku efektu, mazina iekaisumu. Nu, tad ļoti, ļoti plašs pielietojums šiem diviem produktiem. Es viņus tiešām lietoju, ja es jūtu, ka nu, nav labi, tad es uzreiz ņemu palīgā šos divus produktus, bet pārējā laikā es, protams, pieturos pie veselības koncepcijas, kas ir labs poroļu ūdens, kas ir noteikti regulārs atbalsts aknām nierēm, kas ir fermenti viennozīmīgi, jā, fermentīvā sistēma, tad tas ir ļoti
svarīgi. Nu, tad strādājot jau ar, un bagātinot savu uzturu ar, kā mēs esam, ar šūnu uzturu, ja, tad ar visu veselības matricē nepieciešamo vielu klātbūtni, ja, tad man savs komplekss, kā es pēc kolovadas, pēc limfas tīrīšanas lietoju šo šūnu uzturu, lai noturētu savu organismu aizsargātu pret visiem šiem ārējiem faktoriem un būtu un justos labi. Tā kā, ja kādam jautājumu var droši kristies, palīdzēšu.